Šajā video sižetā vēl uz mirkli atgriezīsimies Alūksnes novadā, kur šī gada 10. janvārī tika dots starts Latvijas rallija čempionāta jaunajai sezonai. Spītējot netipiski siltajiem laikapstākļiem, sacensību trase bija gana labā stāvoklī, un sportisti nesūkstījās par ledus trūkumu ātrumposmos. Ātrākais rallija Alūksne absolūtajā ieskaitē bija Mārtiņš Sesks, savukārt čempionāta pirmā posma uzvarētāja lauri tika Emīlam Blūmam. 70, tramplīns, greisais 1, uzlabo 3 šaurs. Bet turpmākajās minūtēs jums pastāstīsim par cīņām vēsturisko automobīļu un arī rallija sprinta ieskaites grupā, kur šoreiz par dalībnieku trūkumu un konkurenci sūdzēties nevarēja. Rallijs šogad prasīgs, kā saka, nevar domāt par kaut kādām atpūtām, par brīvdienām. Nu, tāds sarežģīts. Es domāju, priekš mums sarežģītākais. Jauna pieredze, tas segums tāds izskatās kā ledus, bet ir bišķi kā putra. Nu, tā, jāuzmanās. Nu, atzīšos, kad uz šo ralliju tā kā gatavojām jaunu riepu komplektu, bet neuzlikām. Nu, tā kā sapratām, ka priekš mums tas ir bišķiņ pa šērpu un braucam ar pagājušā gada riepām. Es sezonu katru gadu domāju, varbūt, ka nebraukt, izlaist, pauzīt, uztaisīt, bet Alūksnes organizatoriem vienmēr labi, šito braucam. Jā, un te jau nobrauc, nu, labi, nākošo neiziet. Jā. Ar vienu aci jau sarmu skatāmies, jo riepas tā kā ir jau sagatavotas. Citreiz man tā taktika ir tā kā pirmo dopu patausties, saprotu, un tad, nu, tā kā audzina tempu, bet, nu, šoreiz kaut kā tā iekšēji biju nolēmis, ka, ja jutīsies, ka viss ir labi, tad jāmēģina jau tā kā no pirmajiem metriem spiest. Nu, sanāca tā stenogramma, tur bišķiņa stūrmanis neveiksmīgi pāršķīra 2 lapas, nu, tur kādus pāra kilometrus bez, bet, nu, tur tā kā cēlēs esmu no šitā gala, tad drusku mājas sienas palīdzēja un viss sagāja labi, tā kā pēc pirmā dopa labi diezgan tā forši pamodāmies. Un tā liekas, tas viss sanāca tā spontāni pagājuši gadu, kad tikām pie šādas mašīnītes. Jāmēģina kaut kas darīt. Mini-rallijas ir pamēģināts, sprinti ir pamēģināti, jākāpj augstāk. Sākām ar historiku, nu, tad tagad esam te. Jā, nu jāsaka godīgi, kad skatoties uz vakardienu bijām šaubīgi, bet šodien pa priekšu, kā historikā braucot, segums ir ideāls, sasalis, izbaudam pasākumu, mēģinam braukt cik ātri vien varam, mācamies, jāsaka, ir kur pielikt. Šur tur jau mēģinājām vairāk, tā kā tas platāk, kaut kur šaurāk, kurā, nu, visādie to stenogrammu, un tāpēc tas viss jāpamācās drusku vairāk, laikam vajag treniņus tomēr. Rallija sprinta kausa izcīņas ieskaitē par pārsteigumu dalībniekiem bija parūpējies Jānis Vorobjovs. Viņš šajā rallijā startēja ar jaunu stūrmani Esteri Zakmani. Sakarā ar visnotaļ interesanto sprinta kalendāru, kurā šogad iekļautas tādas sacensības kā rallija sprints Vidzeme un Talsi, šie posmi nav iekļauti LRČ kalendārā, Jānis ir nolēmis cīnīties par uzvaru arī šajā ieskaites grupā. Un ņemot vērā viņa ilgadējo pieredzi, ko viņš krājas sacensību trasēs, jau šobrīd varam prognozēt, ka konkurences līmenis šajā klasē augs. Rallija sprints tāpat rallija disciplīna, tā kā lielais rallijs, nezinu, vai mēs braucam visu Latvijas čempionātu posms, bet mazos rallijus viņi ērti, kompakti ātri pierakstām, un tāpēc arī nobrauksim mazo čempionātu. Jā. Ļoti labi īstenībā. Bija tāds skeptisks, ka būs atkusis viss, bet ir ceļš noturējies un izbaudām, un katra bremzīte maksā sekundes, jo ceļi ir ļoti ātri. Rallija sprintis cenšas. Nu, mēs arī cenšamies tik līdz lielajiem džekiem, bet nu, mūsu budžets ir daudz mazāks. Pirms Alūksnes novadījis, es 3 km nobraucu. Tā kā, nu, tāpēc ir tāda atšķirība ir Latvijas rallijas čempionātam ar rallija sprintu. Nu, kad mēs esam amatieri un to darām hobiju pēc. Ir labi, meklējam. Tā kā saskaņa ar stūrmani jau nav braucis, kā jau visiem. Vienīgais tas, ka pirmajā bija avārija, un mēs tieši bijām tajā momentā aiznākamā mašīna, un redzējām to, tas viss izsit mums ārā. Atgriežoties pie vēsturisko rallija automašīnu kausa, arī šajās sacensībās pārliecinošu ātrumu demonstrēja Kristaps Dzīvītis. Viņa pilotētais Audi 80, pat neskatoties uz 60 sekundžu sodu, ko viņš saņēma par pāragru ierašanos laika kontroles punktā, bija neaizsniedzams pārējiem konkurentiem. Otrajā vietā Māris Ērts ar Subaru Impreza, bet trešajā vietā, no uzvarētāja atpaliekot par 15,04 sekundēm, ierindojās Andris Spilva ar Subaru Imprezu. Uztaisījām tur ČP tādu, kā citi saka, intrigu, bet, nu, iebraucot šeit, sapratu, ka viss izdevies, nu. Bišķiņi arī atdevām sevi pēdējā ātrumposmā, mašīnai vēl tur piedzina ar māliem un dubļiem.
Amortizators pilnībā nebija amortizatora aizmugurē, bet, ātrumā nejūtu, kā saka, viss kārtībā. Ja pēc pirmā apļa man nebija baigā smaida, tas bija tāds mākslīgais. Šitas pēdējais dopiņš tika tā nobraukts, kad šobrīd es ātrāk nevaru vairs. Iespējams, pirmā aplī bija riepa izvēle nepareizā. Iespējams, to gan mēs neuzzināsim. Pēc tam nomainījām riepas un no bezcerīgas situācijas iespējams esam trīniekā. Bet uz naža asmens bija pirms šitā dopā, jo uz otru aplī pieļauju kļūdu. Uzlikām riepas, tādas švakākas ar domu, kad būs baigi tā trase pabojāta, lai pataupītu tās riepas. Bet dikti pa daudz atdevām un zaudējām. Arī sev un arī konkurentiem atdevām. Es īstenībā nezinu, kāda ir pēdējā rezultāta vispār. Man tā liekas, Kristaps dabūja sodu par kaut ko. Un tad mēs tādā Andri laikam paliekam uz pilnu divatā. Rallija sprinta ieskaitē, neskatoties uz debiju ar jaunu stūrmani, visos 8 ātrumposmos ātrāko rezultātu uzrādīja Jānis Vorobjovs. Miks Ķenavs darīja visu iespējamo, lai viņu notvertu. Tomēr finišā no līdera viņu šķīra 1 minūte un 11,54 sekundes. Trešā vieta RSK ieskaitē pērnās sezonas uzvarētājam Vigo Rubenim. Esam finišā, esam ļoti priecīgi, izbaudījām Alūksnes ceļus, bija skaisti un esam apmierināti ar finišu. Paldies Gatim par foršo ralliju un laikapstākļi bija tiešām labi, noturējās, tā kā viss kārtībā. Paldies! Rallijs man ļoti patīk. Es uzskatu, ka mūsu mācību rezultāts, kad mēs šajā rallijā neizmantojam nevienu jaunu riepu, ļoti labs rezultāts. Mēs arī sastrādāsimies un mēs zinām, cik mēs zaudējām ātrumposmos, kur es kaut ko pats nesadzirdēju, kur es tur piebremzēju vai tur izslīdēju kaut kādā krustojumā, vai pavēlu mazos netika pateikts. Tas ir absolūti normāli, tas rallijs, un mēs zinām, cik mēs zaudējām. Un tas rezultāts par to visu ir ļoti ideāls, ļoti labs. Šajā reizē par autoralliju tas viss, bet nākamais Latvijas rallija čempionāta posms vairs nav aiz kalniem. Jau 7. februārī tiks dots starts rallijam Gulbene, kurš starp citu šogad svin savu 50. jubileju. Paldies, ka skatījāties un tiekamies trasē!